Това е тъл бос на Анкош, ауз, браво. Zdrowiej. Gudrz. Tu ești ala prea în taia firma? Tyson. Tyson, rec. Who's that film at? Okay, raus und tausche ich dann Benzin nach. Nākošajā, ja es novākošu, tad tu ne, tad uzreiz ņem ko bremzē. Šis
Šiandien bus sega žlaja. Kvíkse. Jej! What the fuck? Taip. Tagad pēkšņi ik pēc 6 sekundēm uztaisies autosaves. Atdažreiz tu pirms 20 minūtēm ir bijis tas tur autosaves. Tagad autosaves bija viens un tad otrs pēc 6 sekundēm. Nē, brauci tālāk. Abden. Šies man nebija atklāt. Tātad tas patīk.
Тут по кортиням лайд, а? Вот бие. Ай, ну-ну. Sākumā uztaisīšu kviksai un tad uz sotaki iešu tajā cūkas atstē. Aizbraucam līdz playmode taisam un tad uzspēlējam spintērs. Ar ko tu apstājies? Soul speed, say. Ja būtu kaut kāds tajanka, tad būtu ritīgi forši. Vienkārši tāda parasta tajanka. Kā?
пешком. Es no nesazīm. Man būs plānots kaut kur auto saist, un tad es vienkārši lidošu. Stāv tur malā un filmē uz tā mazā ceļa. Es braukšu savu pa vānu, brāk. Es pie tā benzīna tanka esmu. Ja nevar vai te nopauzēt un tad atkal tā kā sāk. Ej, nosies gan izņem. Es gāju vienā līkumā un ritīgi uz vienu pusi sasvēros. Bet es tā gāju uz vienu pusiem garām. Braucam. Kas ir? Tu neredzēji man, ka es to pabraucu garām? Es ripāju pa kalnu lejā.
все. Давай, вахуй. Вот ты будешь погреть, блядь. Zostaje ještě quick side. Jebal. Ротом.
дынь. Пилно. O to mums bus benzin, kan. Jūs gula? Tins šito uzfilme, ok. Uhuuu! Nu parkojas. Taip aš malinti, nu parkoja. San. Veikas. Galbūt su trameriai. Kāpēc? Pagaidi, tev vajadzēs uzfilmēt vienu vietu. Es tev ātri nopirku garāžu. Ja to izgriež ārā, tad tur nekas nevar būt. To, kuram es beigās vienas iekšā. Allah Akbar! Es iebraucu!
Paga. Rvendēt. A, nu labi, tu vari beigt, bet es to parādīšu. Tikai neizinu no spēles.